Re! Viss ēters ir te! Rakstnieks Juris Zvirgzdiņš ir viens no ražīgākajiem bērnu grāmatu autoriem. Viņa jaunākā grāmatiņa bērniem Rīgā čūska un gudrā pele izveidota kā komiks un kā īpašs jaunums jau parādīta Frankfurtas grāmatu tirgū. Reti, kuram latviešu rakstniekam galvā lidinās tik daudz dažādu ideju, ļoti neparastu ideju. Kā Jurim Zvirgzdiņam. Nekad viņš nav slēpis, ka ļoti nozīmīgas ir ārkārtīgi daudzās grāmatas, ko viņš savā dzīvē ir izlasījis. Nu, šis, varētu teikt, ir gandrīz starptautisks kultūras produkts, jo šis ir pirmais komiksa tipa izdevums, kur autors ir Juris Zvirgzdiņš par grāmatu izrādīt. Diezgan lielu interesi gan franču izdevēji, gan vācu izdevēji, īpaši norvēģu izdevēji. Mākslinieci ir sapratusi, kas interesē starptautisko auditoriju. Grāmatu ilustrējas un maketējusi jaunā mākslinieca Viviāna Marija Stanislavska, kur šobrīd atrodas praksē vienā no slavēnijas komiks izdevniecībā. Saņem šo manuskriptu tieši Rīgai čūskai un gudrējai pelei, es uzreiz redzēju, ka tur tiešām varētu notikt kāda saspēle komiksa formātā, jo tur bija diezgan daudz dialogi, skaņas, un man likās, ka bērniem arī varētu būt interesanti tomēr pašķirstīt arī kādu grāmatu, kas ir vairāk komiksa formātā, varbūt netik ļoti klasiskā bilžu grāmatas formātā. Kā jūs zīmējat, vai tas viss ir roku darbs? Tas viss ir zīmēts ar roku. Es izvēlējos radīt zīmējumus tušā, vēlāk tos ieskanējot un toņus pieliekot maz drusītiņu vēlāk jau digitāli. Jā, nu Latvijā laikam nav komiks tradīcija īpaši. Mums parasti ārzemju gada tirgos lūdz mazāk teksta, kādreiz mēs tā esam smējušies, vai tad tiešām viņiem gandrīz vai līdz skolas vecumam ir tikai bilžu grāmatas ar vienu teksta rindiņu teikumu apakšā, un tad jau viņi tūliņi lasa Dikens. Latvijas dalība starptautiskajā grāmatu tirgu Frankfurtē iespējams pavērs jaunus ceļus arī citu autoru bērnu grāmatām. Anete Lesīte, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.